Zīmīgas Ukraiņas pretuzbrukuma operācijas notiek Ukraiņas austrumos un dienvidos. Dažviet Ukraiņu spēki gūs panākumus, citu vietu progresu bijis lēnāks. Tā par notikumiem frontē ziņo Lielbritānijas izlūki. Kāpēc pirmajām pretuzbrukuma dienām varam spriest par ofensīvas mērķiem un virzieniem, skaidros mana kolēģa Pāla Markusa kopā ar Nacionālo bruņoto spēku pulkveža laitnanti Anitu Pīzeli. Paldies, Laura, un paldies arī jums, ka pievienojāties mums. Pārunāsim par šo karti. Ukraiņiem panākumi Bāhamtaā. Tur izdevies pavirzīties uz priekšu par vairāk nekā kilometru, bet šķiet, ka lielāka uzmanība ir pievērsta šīm frontes sektoram, ap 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 apgabalu ziemevidiem. Multāniskais eksperts jau pirms uzbrukuma teica, ka šis varētu būt viens no pretuzbrukuma mērķiem. Ukraiņai apstiprina, ka Oriģīnā notiekas sīvas kaujas, tāpat arī Veļķikā, no Vasilikā, kas atrodas starp abu apgabalu robežām. Nu, skairis, ka, Par kaut kādiem būtiskiem pagriezieniem vēl spriest ir pāragri, bet kas ir tas, ko mēs redzam šobrīd, kādi ir tie galvenie ofensīvas mērķi un virzieni? Es galvenokārt gribētu pieminēt, ka tādā veidā darbība vairāk tiekta dziļūtīs un noraustarpējā. Ir gūti panākumi pie Bahmutas, jau tādā mazā nelielā meklējuma, ko var teikt. Bet pasākumi pie Veliņķas, kas nav līdzīgas, kas ir uz robežas starp Dunkunga parīzi un Pēvisku. Viņi ir mazāk redzami, bet tomēr ir svarīgi. Ir būtiski atcerēties, ka šie spēki galvenokārt ir tie, kas veido frontes līniju galveno spēku uzbrukumam. Tas, kad ir kaut kur panākumi, kur, kur, kaut kur zaudējumi, par to nevajadzētu uztraukties, karā vienmēr ir zaudējumi. Visi plāni tiek laboti atbilstoši gūtajai pieredzē un pirmajiem panākumiem vai zaudējumiem šajā procesā. Ir izskanējis, ka tieši šie ciemiņi, Orhīva un Veļģakova-Silika, ir, ir, ir tās robežas, kuras krievu nocietinājumiem, kuras Ukraiņa centīsies pārlaust, lai ietu tālāk. Vai mēs redzam, ka tas virziens varētu būt uz Azovas jūru un tālāk arī uz Krimu? Jā, varētu tā teikt. Es teiktu, ka šajā teritorijā ir redzams, ka patiesībā ir, ir kalnēns apvidus valdošās augstienas šajā apvidū, lai varētu turpināt tālāku uzbrukumu uz Azovas jūras virzienā. Tāpēc šīs darbības tagad notiek, tas notiek palēnā. Faktiski pirmā frontes līnija, jeb josla, aizsardzības josla, no, okupantiem ir sasniegta. Viņa tiek iegūta, tiek zaudēta. Ir svarīgi, ka šajā uzbrukumā Ukraiņu bruņotajie spēki izmanto artēriju. Jo projām nav informācijas par to, ka viņi izmantotu gaisa atbalstu. Kā Havka Dambija spridzināšana pārsteidz ne tikai Ukraiņu, arī pārējo pasauli. Nu, Kieva apgalvo, ka tas neietekmē pretuzbrukuma plānus, bet tomēr zinām, ka šis frontes sektors Helsīnas apgabalā nu, Ukraina ir izrādījusi par to interesi vai tiešām plāni netika kaut kā korģēti. Piemēra informācija no militārajām personām, Uruguāņu bruņotajos spēkos, ir tāda, ka tiešām ir pastāvējuši divi plāni. Faktiski Urugāna jau ir izskatījusi šādu variantu, kad tiek uzspridzināts šis dabis jau pagājušā gada oktobrī. Tāpēc pastāvējuši esot divi plāni. Ja dabis tiek uzspridzināts un ja dabis netiek spridzināts, tāpat blakus bija informācija, ka ja dabis tiek uzspridzināts, tas faktiski varētu aizkavēties ofensīvā par vienu mēnesi. Bet, To mēs nevaram apgalvot, jo tas nav oficiālā informācija. Tieši par šo laika līniju es arī vēlējos turpināt. Nu, ir skaidrs, ka šīs izpētes nebūs tūlītēji. Zemju apgrozījuma prasa laiku, to ir atzinus arī Ukraiņa. Bet nu, mēs zinām, ka rudenī sāksies lietu sezona. Tas apgrūtinās kaujas tehnikai izbraukt šos ceļus, vai tomēr pastāv kaut kāda ierobežojuma laikā. Um, apskatījos šodienu uh, Krievijas presi, un tur bija rakstīts, kad, um, Ukrājiem pietiks šodienas spēka vēl 10-15 dienām. Es gan negribētu paļauties uz šo faktu, ka ņemt viņu par pilnu. Man liekas, ka nevajadzētu pieturēties pie kaut kādiem datumiem. <coughs> Dzīvības veids gan pretinieks, gan ukrāņu bruņotajie spēki, un galvenais ir. Vainot pretnieka apgādi, vainot pretnieka vienības, un tad jau mēs redzēsim, kā attīstīsies uzbrukums. Jā, šeit mēs fonā redzam cīņas no Bahamas, kur Ukrāņiem veicas sekmīgāk, ja runā par nocietināto ZAPO rīžu. Tur veicas grūtāk. Um, Par rietumu militaru palīdzību. ASV vakar paziņoja par papildus 2 miljardu dolāru. Šodien arī Kanāda paziņoja. Šeit mēs redzam, ka Leopards tiek nu, apgrozīta. Cik svarīga ir šī rietumu militārā palīdzība? Tieši šajā ofensīvā ir ziņas, ka šie leopard tankki jau tiek izmantoti. Jā, vakar visu internetu pāršaucu bildi par Leopards tanku iznīcināšanu, bet es negribētu teikt, lai sabiedrība neuztraucas. Tanki, jebkuras sistēmas ciešā karā. Tāpat arī to apstiprināja arī aizsardzības ministra palīdzēja Ukrajinā, kad nav izgudrota tā tehnika, kas karā neciestu. Es gribētu teikt, ka ārzemju tehnika tiek izmantota jau. Arī šajā uzbrukumā pie Orhīnas mēs redzējām, ka tāda situācija ir atvilkta un ka daļa šīs tehnikas ir atvilkta uz Ukrāņu pozīcijām. Faktiski var, tik, var būt salabota. Leopardā tam jau ir nomainīta šī sante, lai viņi varētu braukt ar ķēdēm atpakaļ uzbrukumā. Tāpēc es teiktu tā, ka jā, šī tehnika palīdz, viņa nodrošina monēru, viņa nodrošina aizsardzību, bet viņa nav neiznīcinājama. Gaisa aizsardzība Ukrainai arī akūti svarīga. Nu, Ukraina cer uz šiem amerikāņu F-16 arī tagad redzamā fonā. Nu, Ukraina uzskata, ka tas būs izšķirīgi kara gaitai. Eksperti ir skeptiskāki, vai Ukraina vispār var cerēt vēl pretuzbrukuma laikā to saņemt un nu, cik nozīmīgi tas varētu būt. Kargaitai. Jā, tad, kad notiek kaujas uz zemes, ir ļoti svarīgi ne tikai artūrvēs atbalsts, bet arī tuvais gaisa atbalsts, ko sniedz šādas lidmašīnas. Tāpēc, noteikti, tas ir daļa no panākuma, ja mēs redzētu uzbrukumā šīs lidmašīnas. Svarīgi, cik ātri tiks apmācīti šie piloti, jo faktiski jau ir pieņemts lēmums par šādu lidmašīnu nodošanu Ukraiņai. Iespējams, ka viņi tagad mācās. Es ceru viņus redzēt uzbrukumā. Atcerēsim uz labām ziņām no frontes. Paldies jums par sarunu, Laura Vārtstei.